Jēkabpils pilsētas pašvaldība jau trešo gadu organizē zinātniska pētniecisko darbu konkursu, lai mudinātu skolēnus veikt pētījumus, kas skar tieši Jēkabpili. Šogad konkursantu izvēlētās tēmas bija ļoti dažādas, tika pētīta gan ūdens cietība, gan Jēkabpils dārziņos esošie nitrāti un nitrīti, gan atkritumu apsaimniekošanas un šķirošanas pieredze Jēkabpilī, kā arī citas tēmas. Konkursa žūrijas komisijas pārstāvis, pašvaldības administratīvā departamenta direktors Gunters Gogulis atzīst, ka jauniešu darbi pārsteidz ar tēmu aktualitāti. Mans vērtējums, ka darbi ir ļoti labi, pārdomāti, tēmas ir aktuālas, patīkami, kad ir vērtētas jauniešu problēmas, uzņēmējdarbības jautājumi, veco ļaužu jautājumi, arī vairāk saimnieciski jautājumi, ne tikai humanitāra joma. Ļoti patīkami pārsteidz šie darbi. Žūrijai, uzklausot visu 8 konkursantu darbu prezentācijas, nebija viegli izlemt, kurš darbs pelnījis pirmo vietu. Tādēļ uzvaru konkursā guva 2 darbi, abi par jauniešiem aktuālām tēmām. Jēkabpils valsts gimnāzijas skolniece Elva Poriete, kura savu darbu rakstīja par skolu jauniešu dzīves kvalitāti Jēkabpils pilsētā, skaidro, ka jaunieši kopumā ar dzīvi ir apmierināti. Lai gan ne visos aspektos jauniešu dzīves kvalitāte būtu vērtējama tajā augstākajā līmenī, paši jaunieši, ja nemaldos 91,2% ar savu dzīves kvalitāti ir vai nu pilnībā, vai nu vairāk apmierināti kā neapmierināti. Tā ka viss ir kopumā kārtībā. Arī otra pirmās vietas ieguvēja, Jēkabpils valsts gimnāzijas skolniece Evija Kaulakane, savā pētījumā intervēja jauniešus tikai par citu tēmu – jauniešu attieksmi pret uzņēmējdarbību. Evija skaidro, ka daļa Jēkabpils jaunieša būtu gatavi sākt uzņēmējdarbību, tomēr ne jau labas biznesa idejas dēļ, bet gan tādēļ, lai kļūtu neatkarīgi. Mūsdienās bieži vien tiek runāts, kā paaugstināt dzīves līmeni, kā mudināt cilvēkus neaizbraukt, un tieši uzņēmējdarība ir tā, kas viss, labāk var. Cels šo līmeni un tā kā arī bieži vien no mazajām pilsētām brauc uz galvaspilsētu. Un arī viss tā kā kopumā gan situācija valstī, gan pilsētā, lai pabunātu jauniešu palikt vietā, kur viņi dzīvo. Kā ir pašai šī sajūta? Vai būtu gatava beigt uzņēmējdarbību? Es domāju, ka jā, bet ne 100% pārliecināt. Manuprāt, ir jābūt ļoti labai idejai, lai to realizētu. Jo es domāju, ja tu neesi pārliecināts par ideju, par savu ideju, tu arī nevarēsi pārliecināt citus. Arī konkursa otrās vietas ieguvēja Jēkabpils valsts gimnāzijas skolniece Alise Strazdiņa savā zinātniski pētnieciskajā darbā pievērsās jauniešiem un ekonomikai. Viņa pētīja Jēkabpils jauniešu attieksmi pret personīgajām finansēm un secināja, ka daudziem jauniešiem trūkst zināšanu par to, kā labāk rīkoties ar saviem naudas līdzekļiem. Pārsvarā ir tā, ka tieši koledžas audzēkņi, kuriem šis ekonomikas priešmets ir daudz vairāk padziļināts nekā gimnāzijā, par to domās. Savukārt gimnāzijas audzēkņi, tā ir vispār izglītojošā mācība skola, un, protams, ka viņiem ir tikai 105 ekonomikas stundas vispār, un es domāju, ka viņiem trūkst šo iemaņu tieši praktiskā finanšu plānošanā. Un tāpēc arī būtu nepieciešama tā finanšu pratības ieviešana skolā. Gan Alise Strazdiņa, gan pārējie konkursa dalībnieki atzīst, ka dalība šajā zinātniski pētniecisko darbu konkursā devusi gan jaunas zināšanas, gan prasmes. Es attīstīju sevi, savas prasmes un spējas darboties kopā ar skolotāju un tieši izvērtēt to visu, kā arī aptaujājot banku filiāļu darbiniekus, protams, komunicēšanas spēja un arī tas, kā tiesim sagatavot anketu un kā to visu izvērtēt un beigās secināt. Jā, es domāju, tas man noteikti, ka noderēs arī tālāk. Es pirmkārt ieguvu pieredzi ļoti liela skaita anketu apkopošanā, kā arī uzlaboju savas prasmes izteikties zinātniskā valodā un arī apkopot dažādu zinātnisko literatūru viedokļus. Tā ka tas bija noteikti ļoti liels ieguldījums arī manas nākotnes izglītības aspektā. Pirmo 3 vietu ieguvēja saņēma naudas balvas, bet atzinības rakstus un Lūcijas Ķuzānes grāmatu Sens tik sens bija tas laiks par ieguldīto darbu un pūlēm saņēma ik viens konkursa dalībnieks, kā arī viņu darbu vadītāji, skolotāji. Kopā šogad konkursā piedalījās 8 skolēni no Jēkabpils valsts gimnāzijas, Jēkabpils otrās vidusskolas un Jēkabpils vakara vidusskolas. Sandra Paigļikāne, Vladimirs Boltans, Vidzutauguvas televīzija.